Siberika ir sevis un savas mājas kopšanas preču veikals. Saviem pircējiem piedāvājam plašu kosmētisko līdzekļu un personiskās higiēnas preču klāstu, kā arī sadzīves ķīmiju. Siberika plauktos atrodas ap 3000 preču vienību no vairākiem zīmoliem. Daudzas preces ir unikālas, to ražošanā tiek izmantotas tikai dabīgas organiskas izejvielas, kas certificētas saskaņā ar Kosmos un EcoCert standartu. Gandrīz visi produkti ir draudzīgi vegāniskam dzīves stilam un tos atbalsta Vegānu asociācija. Mūsu produktiem ir pieejamas un demokrātiskas cenas. Esam stabila kompānija. Darbojamies jau 22 gadus. Vēlētos izcelt mūsu pašu ražojumu – Beauty Jar kosmētiku. Apvienojot dabīgās sastāvdaļas, roku darbu, eco-friendly pieeju, tika izveidots kosmētikas zīmols, kurš daudzus pārsteidz ar savu košumu un daudzveidību. Beauty Jar produktu iepakojums tiek ražots no plastmasas, kas ir otrreizēji pārstrādājums materiāls. Veikalos pastāvīgi norisinās akcija Nodod tukšos Beauty Jar iepakojumus uz otrreizējo pārstrādi un saņem dāvaniņu. Tukšais iepakojums tiek nodots turpmākai pārstrādei. Mūsu produktus var iegādāties arī interneta veikalā biotude.lv. Ērta iepirkšanās plašs produktu klāsts. Katru mēnesi veidojam akcijas, īpašus cenu piedāvājumus. Lutinām pircējus ar paraudziņiem un dāvanām. Mēs lepojamies ar saviem klientiem, kuri dalās ar savām atsauksmēm. Mums ir ļoti svarīga atgriezeniskā saikne, kura palīdz mums vēl vairāk strādāt, attīstīties un ikdienu virzīties uz priekšu ar jaunām idejām un piedāvājumiem. Uzņēmuma panākumu atslēga ir komandas darbs, jo tikai spēcīga un saliedēta komanda ved pie panākumiem. Mēs ticam tam, ko mēs darām. Šī ticība palīdz mums palikt atvērtiem, godīgiem un saprotamiem mūsu pircēju un partneru lokā. Ļoti ceram arī jūs ieraudzīt viņu vidū. Mīli sevi katru dienu. Mīļi gaidīsim ikvienu Siberika veikalos un interneta veikalā biotude.lv.